Pie ziedojuma Ukrainai nodošanas punkta Madonā viena pēc otras piestāja automašīnas. Tiek nestas kastes ar pārtiku, apģērbu un higiēnas precēm. Kāds atnesis vien mazumiņu, cik jau paša rocība ļauj, taču visi no sirds. Nu kā varam tā palīdzam? Es nevaru, man nu, neatļauj sirdsapziņa. Nu, klusēt vai palikt malā vai palikt vienaldzīga. Nekādu pazīstamo un radu gan tur nav, paldies Dievam. Un, nu, ja šis ir veids, kā varam palīdzēt, kāpēc to nedarīt. Mums tur ir vecāki, ģimene palika, ir satraukums liels. Brauktu paši, bet bērniņš mazs. Tētis jau plēšās uz turieni, taču mēs nelaižam. Ko mēs bez tēta? Labi, ka caur jums varam palīdzēt. Šis ir viens no 20 biedrības labdarības lapa izveidotajiem koordinatoru punktiem. Tajos saziedotās mantas centralizēti tiek nogādātas noliktavā Rīgā, stingrā saskaņā ar kustības gribu palīdzēt bēgļiem norādījumiem. Viss šīs saziedotās mantas pilnīgi noteikti nonāks Ukrainas iedzīvotājiem. Jau pirmās lielās kravas ir aizbraukušas davušās ceļā un tajās, protams, pamatā bija pats vajadzīgākais medicīnas lietas un militārās lietas un attiecīgi sekojoši tam sekos arī šī humanā palīdzība un pārtika, bet jaņem vērā, kad primāri aizies tā kā lielgabarītu ziedojumu uzņēmumu, ko ir ziedojuši, un tad sekos arī visu privātu personu ziedojumu. Šobrīd primāri nepieciešamais ir saziedots, savākšanas punkti savu darbību ir apturējuši, gaidot turpmākos norādījumus. Šobrīd ir liels lūgums tā kā mazliet nogaidīt, varbūt nezvanīt, nejautāt, bet pāris dienas nogaidīt, pieņem divas, trīs būs jauna informācija ar aktuālajām vajadzībām. Tiek plānoti loģistika pa visu Latviju sadarbībā gan ar pašvaldībām, gan nevalstiskām organizācijām, kur varēs iet, nodot vajadzīgo. Tas ir viens no svarīgākajiem aspektiem, kas jāsaprot ikvienam, kurš vēlas palīdzēt. Visefektīvāk to varam izdarīt centralizēti. Visi ir aicināti nedoties paši uz savu galvu uz Ukrainas robežām vai pat iekšā Ukrainā, jo tur nebūs neviena, kas konkrēti sagaida savāktot palīdzību. Šī ir kara situācija, un tādēļ visi cilvēki, visi civilie iedzīvotāji, tā skaitā arī nevalstiskās organizācijas, ļoti stingri darbojās saskaņā ar to, kādā veidā mums to norāda valsts pārvalde un vadošās institūcijas, jo viņi ir izstrādājuši, kādā veidā tas varētu tikt sniegts droši, efektīvi un mērtiecīgi. Līdztekus tam ir iespēja ziedot naudas līdzekļus portālā Ziedot LV. Savukārt mantisko ziedojumu pieteikumu anketa atrodama viegli palīdzēt mājaslapā. Jāpiebilst, ka no rītdienas 2. Marta sāks darboties informatīvais tālrunis palīdzību Ukrainai Latvijā. Tas darbosies 24/7 režīmā, informāciju sniedzot arī ukraiņu valodā. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RET TV.